formatēt tekstu visi Vigvidē. Tad dodamies administrācijas paneli, izvēlamies lapuses, piemēram, pievienosim jaunu lapusi. Un te mums ir atvēries visi Vigu loks. Visi Vigu teksta redaktors ir salīdzinoši diezgan līdzīgs Microsoft Wordam. Protams, ar daudz mazāk iespējām. Bet tās iespējas, kas ir identiskas, ir piemēram teksta pataisīšana treknu, teksta veidošana ieslīpi, pasvītrošana, kā arī te ir iespēja nosvītrot tekstu. Tekstu tāpat ir iespējams arī pozicionēt, gan pa kreisi, gan centrā, gan pa labi, gan arī uz abām pusēm. Atsevišķas teksta daļas var arī nokrāsot. Piemēram, ar šo rīku mēs varam nokrāsot atsevišķus burtus. Te izvēlās krāsu, un te var nomainīt ar krāsas toni. Ar šo blakus esošo rīku var atkal nokrāsot tekstam fona krāsu. Tālāk te ir gan fonta izvēles loks, kurā mēs varam nomainīt dažādus fontus. Tas, piemēram, būtu Arial, arī Tahoma. Mēs varam tāpat arī nomainīt fonta izmēru no ļoti maziņiem līdz pat ļoti lieliem burtiem. Līdzīgi kā Wordā, mēs varam arī šeit veidot sarakstus. Kā arī mēs varam veidot numerētus sarakstus. Tas arī būtu viss.